Sākoties siltākam laikam, satiksmē arvien vairāk redzam elektroskrēteņu vadītāji. Lielākā daļa, kur ar šo braucamo iekļūs negadījumos, ir vīrieši, kur bieži vien pārvērtē savas spējas. Kampaņu ātrākais kā nonākt slimnīcā šodien atklāja valsts policija kopā ar Stradiņu slimnīcu un uzņēmumu Bolt. Kā stāsta kampaņas dalībnieks, kurš pats cietis negadījumā ar skrēriteni, paši negadījumu viņš neatcerās, bet tas, kas notika pēc tam, atmiņā ir saglabājies ļoti labi. Pirmais, ko es atceros, ir, ka es pamostos slimnīcā un tēvs ienāk palātā, bet pēc saviem ieradumiem es varu teikt, ka tas, nu, es zinu, ka tas notika Mežparkā. Mežparkā uz to brīdi tika veikta ceļa darbi. Un man ir aizdoma, ka viens no iemesls bija tieši, protams, es atklāšu, ja, ka es braucu ātrāk nek par atļauto ātrumu, un ka es domāju, ka viens no iemesliem bija arī, ka varbūt kāda bēdra, varbūt kaut kas uzraksts, un mūsu skrēriteņiem jādēļ tā, ka viņiem ir mazie ritentiņi, mazākā bēdra, un tu jau krīti lido pār stūrei, kas notika arī manā gadījumā. Diemžēl šis negadījums Ērikam ir atstājis arī paliekošas redzes traucējumus. Lai gan vizuāli tas no manāms, vīrietim tika konstatēts nervu bojājums. Ar labo aci viņš šobrīd var saskatīt tikai izplūdušas sēnes. Pirmās 4 dienas nogulēju Gaiļazaru slimnīcā. Man bija konstatēts sejas kaula lūzums trijās vietās, šeit apkārt acī. Man bija pilnībā aizpampus acis, tā kā pilnībā plakstiņš nevērās vaļā. 4. Vai 5. dienā mani aizveda pie acu ārsta. Acu ārsts ar pirkstu tā kā mēģina pavērt vaļā aci. Un es ar kreiso aci redzu, ka cilvēks spīdina man ar, nu, ar lampiņu tā kā acī. Un es ar to aci es pilnīgā neko neredz. Man ir pilnīgā kā tums, labai acī. Es nu, neredzu nekādu gaismu. Valsts policijas pārstāvs uzskata, ka tieši reāli pieredze stāst no līdzcilvēkiem un reāli gadījumi var likt aizdomāties jauniešiem, kur ikdienā izmanto elektroskrēriteņus un brauc pārgāvīgi. Policija ir secinājusi, ka tipiskākais pārkāpēja portrets ir vīrietis, vecumā no 18 līdz 21 gadam, kurš ar elektroskrēriteņu pārvietojas alkohola riebumā. Līdzīgi novērojumi ir arī mediķiem. Mediķiem šis portrets ir ļoti līdzīgs mūsu konstatētajam portretam. Tur ir mazliet šie gadi varbūt mazliet vecāks, bet kopumā tas ir, teiksim, tās pašas paaudzes cilvēks. Un noteikti to var salīdzināt un izdarīt secinājumus ar to, ka ļoti daudzi, kur iekļūst negadījumos, nolēma braukt ar šo transporta līdzekli elektroskrēteni pēc kādu svinīgu pasākumu svinēšanas, pēc kur arī tiek lietots alkohols, tādā veidā pārbaudot savas spējas vai arī izaicinot šo te izaicinājumu, kā tad viņš šajā situācijā varēs pārvaldīt šo te spēkartu. Ārsti norāda, ka negadījumos ar elektroskrēriteni traumas mēdz būt ļoti smagas. Īpaši nopietnas ir galvas traumas, kas ir bīstams dzīvībai un var atstāt seks uz cilvēku veselību visas dzīves garumā. Toms Kaufmans, RTV.